Pie iegūmiem, ko devusi pievienošanās Eiropas Savienībai, pieskaitāms ne tikai atvērtais tirgus, robežas un jaunus celtie ceļi, bet arī iedzīvotāju iniciatīvas un tām atvēlētie fondu līdzekļi. Kolēģi no Ogres televīzijas devās pētīt, kāds ieceras un kādi projekti pēdējo 10 gadu laikā realizēti, uzlabojot ikdienu Lielvārdē un Lēdmanas pagastā. Jau 9 gadus Lielvārdē darbojas publiskās partnerības biedrības Ziedzeme. Ar tās starpniecību Lielvārds un apkārtējos novados šogadu laikā projektos realizētai 2 miljoni eiro, kas tiek piesaistīti no Eiropas fondiem. Kā skaidro biedrības valdes priekšsēdētāji, aktīvi projektu rakstīšanā un realizācijā esot ne tikai pilsēta, bet arī pagastu iedzīvotāji, un daļai finansējuma piešķiršana nāks arī atteikt. To mēs redzam arī pēc projektu skaita. Katrā projektu konkursā mums ir iepriekšējos gados ir bijuši 99 projekti vienā projektu pieņemšanā. Protams, ka pieprasītais finansējums pārsniedz piedāvāto. Biedrības mērķis ir sekmēt aktivitāšu dažādošanu un infrastruktūras attīstību novados, īpaši uzsverot attālākos pagastu centrus. Kopīgiem spēkiem rakstot projektus, iedzīvotāji nevien aprīkojuši atpūtas vietas, bērnu laukums, bet greznos tarpos ietērpuši arī pašdarbnieku kolektīvus. Savukārt Lēdmaniec Arno pagastā izveidojas trenažieru zāli. Mums pašu finansējumu, mums pašiem tādas līdzekļu nav un kaut kādas, kā es te minēju, kredīti kaut kādu ņemt vai ko, tas ir automātiski ir bankrots pēc kāda laika un nepatikšanas tikai. Atpazīstamību Lēdmanas pagastā iemantojas arī Trušu karaliste, kas šobrīd ir viens no Lielvārdes noda populārākajiem turistu galamērķiem. Šeit pašu spēkiem un ar piesaistīto finansēm izveidots Trušu parks, un kā saka parka saimniec, šeit pilsētniekiem kaut nedaudz ir iespēja iepazīt skaisto lauku idilli. Tas ļoti svarīgi, ka tev dod tieši iespēju attīstīties, ja? Dod to pamatkapitālu, nu, būdām, žogiem, trušiem, teritoriju uzkopšanai, ja? Visu nolīdzināšanai, tas prasa ļoti liels līdzekļus. Aptaujātie projekti iesniedzēji uzsver, bez papildus atbalsta daudz no gadiem kaltajām idejām netiktu realizēts, jo pieminētā finansējuma trūkuma dēļ. Vēl arī tie no projekti, kas rakstām ar 5 nulēm, kā paši saka, labs rotaļu laukums vai lepni pašdarbnieki ir mazs, bet tomēr iemesls, lai nepamestu pagastus. Dats Trebocka, Zane Dāli, Artis Supe, Ogres televīzija.